Izglītības un zinātnes ministrija ir pusceļā sarunās ar katru no pašvaldībām par to, kādam būtu jāizskatās nākotnes skolu tīklam Latvijā. Jau vēstīts, ka pirms pāris nedēļām ar savu piedāvājumu un datos balstītu interaktīvo karti klajā nāca pašvaldību savienība. Izglītības ministrija gan veiks pati savu analīzi, lai līdz konkrētam plānam nonāktu šā gada beigās. Tās komanda līdz šim apmeklējusi 18 pašvaldības un mērķis ir līdz gada beigām saprast, kāda izskatīsies galīgā reforma. Pašlaik kļūst saskatāmi stipri un vāja posmi. Pat labā nav saraksta ar skolām, kuras būtu reorganizējamas un nesot arī pašmērķis slēgt noteiktu daudzumu skolu, bet gan nodrošināt, lai tīkls būtu efektīvs un kvalitāte vienlīdz augsta. Konkrētus rādītājus, pēc kuriem vadīsies pieņemot lēmumus, pagaidām vēl nenosauc. Arī šīs domas un viedokļi un risinājumi procesā mainās, tas arī ļoti vērtīgi, jo tas nozīmē, ka mēs nevis esam startā nosprauduši kaut kādu rādītāju un mēs neklausoties neko, kas notiek apkārt, virzamies uz to, bet ka mēs tiešām esam visi kopā iesaistīti dialogā atrast pareizi labāko risinājumu. Un plašāk par to, kā skolu tīkla reorganizācija vērtē pašvaldības un skolēnu vecāki, kā arī kādus vājos posmus skolās novērojas atbildīgā ministre, redzēsiet panorāmā.